йо-йо на прачадая. О, порво сваха, тацавитор варенья. Барго девастя димахи, йо-йо на прачадая. О, порво сваха, this is singing. Where is the Where is Andres? He went to the bus place. Okay. Yeah. Yeah. Austria is sad and salve qua Scandinavia. Ai la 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 la. Austria is sad and ai la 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 la. Dia va delle danze veda. Drabe brakažu ako si hajlenu. Ja vadeli danci veda hajlenu. O drabe brakažu ako si hajlenu. Sole danci ritina. Oy le o o Dejame chamaria Oy le o o Dia vadale loco ya se hai le o Sauro aso la la pinha mi Oy le Visas vaiksnes vakarā āģi. Ailēlu! Ause klīša vien nebija. Ailēlu! Visas vaiksnes vakarā
dosim vārdu. Nu, dosim, dosim. Jā. We are used to see you and Andre. Yeah, in Europe, it is not so here. Cold. Cold water. No way. Kind of fall off the river sometimes. That's wrong. We swim in sea in the last part of July. It's lovely. Some July. And then practically one month. Oh, it's not. No. On your phone, Hello. Yes, I'm a Latvian. Oh, I thought you were filming me. Yeah. Okay, but why do you do suit mask? I was waiting for this. Rami,
You're welcome to sit down in the little house here. Sing these songs in your feelings, because it is story that is going on in ourselves. Dziesma, ko mēs dziedājām ar piedziedājumu Rāmi, Rāmi, stāsta par vienu no galvenajām sajūtām, kurās dzīvo latvietis. So the song we were just singing, it's telling about one of the main feelings with which Latvian is living, a Latvian is living. To šo vārdu sauc rāmums. And this is, let me translate it correctly, so it's wider than calm. It encloses also mental calmness and relief and calmness, rāmi. Yes, it is impossible to translate this word in English, and our songs are impossible to translate in other languages too. But it is something similar to calmness, and but not only in mind, but in all our body. In all our feelings and in all our energy.
One word would be similar to this feeling like serene, bringing calmness for you inside and around you. Dzīve mūs bieži vien izšūpo ārā no mūsu iekšējā miera. Life often swings us out of our inner peace. Un tad ir jautājums, kāpēc tas tā notiek un kā atgriezties savā iekšējā balansā. And the question is why this happens and how to get the inner balance back. Piemēram, šobrīd es esmu mazliet uztraucies, jo man jārunā daudziem cilvēkiem, un es nezinu, varbūt cik labi viņi sapratīs mani, bet līdz galam man nav skaidrs, kāpēc es neesmu pilnīgā mierā. So at the moment, speaker says he is a bit excited, probably because he has to speak to so many people, but actually he is not sure why. Exactly, he is not fully at peace. Tātad man ir iespējas tagad meklēt, kāpēc es neesmu pilnīgā mierā vai vienkārši atgriezties šajā iekšējā mierā. Now I have a possibility either to seek the reason why I am not in full peace or simply return to the inner peace. Dziesmas mums palīdz atgriezties atpakaļ mūsu iekšējā mierā. Vienkārši un dabiski. Songs help us to get back to our inner peace and this takes place simply and naturally. Jāņu laiks kā tāds ir īpaši labvēlīgs un tiek izmantots tieši tam, lai cilvēks iegūtu iekšējo harmoniju, iekšējo saskaņu starp dažādām savām iekšējām daļām. And the solstice time is used especially for getting balance between different parts of individual. Un, kad mēs nokļūstam iekšējā balansā, iekšējā līdzsvarā, harmonijā, tad mums ir arī daudz vieglāk sajust mierpilni un adekvāti atbilstoši to, kas notiek mums apkārt. Sajust citus cilvēkus, sajust dabu. When we regain our inner balance, then it is also easier for us to feel and understand what and perceive what exactly is going around us. Perceive other people and nature. Un tradicionāli tiek uzskatīts, ka Jāņu laiks ir enerģētiski un visādā ziņā viss labākais, viss atbilstošākais, lai mēs atgūtu šo iekšējo un ārējo līdzsvaru un varētu to tā kā apvienot vienotā veselumu uztverē. And it is believed that the solstice time is exactly the right time for getting back to the balance. And getting back to in our inner balance and we can feel the harmony without us and it yes and it un tas kopā veido veselumu sajūtu and this brings us to the sense of wholeness. Jā, kad mēs vairs nejūtam nošķirtību starp iekšējo un ārējo pasauli. When we don't feel separated from between the separation between the inner and the outer world. Man ir mazs priekšlikums, es nezinu, jā, un kā cilvēties, bet varbūt jūs varētu iesēst, un viss varētu arī šeit priesēst, kā pārās stāvēšana būt. Nevar piesēst. Nav kur piesēst. Mēs esam atspiedušies, labi. Mēs ar Jāni varam stāvēt, bet un šos krēslus kādam piedāks. Nē, tev tieši vajag sēdēt, viņš nevar paspēlēt. Es tagad varu. Es pielēju gaļumā ģitāru, tāpat atspēdēju sēdēt. Mēs varam sēdēt. Kā domāju sēdēt iekšā? Es domāju, ka koka grīdī ļoti jau nevar nobrīd nevajag. Labi, tā grīd. Bet nu mēs jau tas pāris stundas vēl esmu. Nav nekas grūtas.
Notietam tas, ka tu visu gadu dāmas nāc. Rāmā mīns dod rāmā. Sanskritu valodā rāma, rama, rama, viņi arī sāk, kad viņi griežās. Saulāsīts, kurš tā vēl kaut kur tajā pūst? Nav problēma. Tieši ir. Es kā gribu pret saulu. Es saprotu, ka konference bija par... bija par... par kalendāru. Ir diezgan stāsti to, ka visu gadu Jānis nāk. The conference scene was about the calendar. This
gadu apkārt mēs viņu gaidām. Latvijasi redz gadu kā apkārt. Latvijasi see a year as a person. Laiku kā tādu mēs redzam kā citus. Piemēram, viens cits ir viens cits. Viena elpa izāca, tas ir cits. Cilvēka mūs ir cits. Tāpat tās arī gads ir cits. Diena ir cits. Ja mēs kaut ko iesējam un izaudējam, tas arī cits. Also when we sow and then the harvest, it's also a cycle. Un vēseles ceļš cauri materiālajai pasaulē, lai iegūtu savu ražu, arī ir cits. And the way of the soul through the world is also kind of a cycle to obtain its harvest. Tad ir jautājums, kurā brīdī mūsu sākas gads. Jo tad, kad mēs esam sagaidījuši jājas, mēs jau atkal sākam gaidīt nākotnes jājas. Because when we have seen the solstice celebration, very soon after we as soon as we have celebrated the solstice, we start waiting for the next summer solstice. Līdzīgi kāpēc dzimšanas dienas, mēs jau gaidām, bet būtu nākošo dzimšanas dienas. Similar as after the birthday celebration, we start waiting for the next one. Tradicionāli likās latviešu gads sākas dzimšanas. Traditionally, it seemed that Latvian year started as the winter. Tad ir pats visdumšākais brīdis un parādās ar vienu lielāku gaisu pasaulē. When it's the darkest moment and the light is growing in the world. Bet tāpatās ir zināms, ka zemieškajiem gads tomēr sākas metiņus. But we know that the coming and working year starts at metiņu. Bet zemieškajiem gads beidzis mātiņu. And it ends un tad sanāk, ka gadam ir daudzi sākumi. Jautājums par kādu procesu mēs nekāds runājam. Jāņu laiks ir tieši saistīts tieši ar sevis apzināšanās procesu. The summer solstice is connected with self-awareness, the process of self-awareness. Kad mēs piekļūstam tā kā vispilnāk savai dvēselē, savas dvēseles stāstam? This is the time when we get as close as possible to the strength and force of our soul. Un ja mēs sasniedzam šeit kaut ko vairāk nekā līdz šim, tad tas ir jauna cikla sākuma. And if we experience and reach something more than we have experienced so far, then it is a beginning of a new cycle. Bet ja ne, tad mēs atkal ejam uz leju, jo viens paliek īsākas un mēs iesakām. But if we don't, then we the days become shorter and we sort of get into a cycle, inert cycle. Tāpēc Jāņa laiks ir kāds īpašs izaicinājums, lai mēs dabūtu mēs redzam, ka ir kalns uz galvu, kā tik parabola, abrieta parabola.
Ja, tad mums ir nepieciešams dabūt lūzuma punktu, lai mums tas darbs aiziet uz galvu. You may consider that this midsummer time is a real challenge because we have to take pull ourselves together in order to get at some point of this parable, so that we don't follow the its direction, but we take off at certain point. Grafiski un simboliski šis ir saules ceči kā kalns. Un šī kalna galā mums rudens mēs norīkot lejā, bet pakoties augstu. The track of the sun is like a hill. And it rises and falls, but our task is to know the moment when to take off. Tā ir piesma par to, kā pirējādi sauli. Tā kalnā katrā. Now a song about the sun, that the sun is two ways. It can be two ways. It's down, upward sun and downward hill sun. Un arī mūsu dzīve ir ar nosaukt putītas kādas. Jā, tātad mums ir tā kā divējādas dzīves, dvēršo dienu, bet dzīves ir divējādas. So, the soul, our soul is one, but the life we are living are twofold. Tātā austrīt un lejā. Lūdzu dziediet līdz, kas ir latviešu, kas māk latviešu valodā, lūdzu dzīvēt līdz. So, those who can, please sing in English. Kalnā rītā
vien latviešu tautas dziesmā saprotama vienā vienīgā tulkojumā. So, none of the Latvian folk songs should be understood straightforward, just with one interpretation. Mēs uz viņu varam paskatīties šo jāru tā kā no daudz dažādiem plauktiem. We can look at this, at the sense of the folk song from different aspects, like from different shells. Šī dziesma jebkurā gadījumā stāsta par divējādību. This song we just sang was about two-wayness, or duality. Being a duality, yes. Two-wayness, it is better. Duality is something tricky. Šeit ir stāsts par to, ka, piemēram, cilvēks vienlaiku kļūst jaunāks, pēc tam kļūst vecāks. This is a story about a human being who was growing to become young and then he turns old. Tur ir stāsts par to, ka meitene dzīvo vienu mūžu kā meitene, otru mūžu viņa dzīvo kā sieva. Lives first as a girl and then as a wife. Bet es stāstu arī par to, ka dvēsele dzīvo divējādu dzīvi, vienu tas ir šajā saulē un citu citā saulē. And the soul lives also two-way life, that is one life in this life and the other in the other life. Un tas tiek salīdzināts ar saules ceļu debesīs. And this is compared to the passage of the sun over the sky. Jo latvieši ir ļoti cieši saistu dvēseles attīstības ceļu ar gada ritmu. The Latvians very much relate the way of development of the soul with the annual cycle. Un cilvēku vēseli saskat par saules mēķi. And they call human soul as a son's daughter. Un tieši Jāņu laiks ir tas, kad cilvēka augstākais aspekts, kas nekad neiemiesojas, kas sauc par Dievu dēlu, satiek dvēseli, kas sauc par saules mērķi. Tieši Jāņu laiks ir tas, kad cilvēka augstākais aspekts. Mēs tagad nopiedāsim vienu mazu dziesmu no Kristabu rituāla. Now we'll sing a song from baptizing ritual. Kad dzimtā ierodas kādēļ bērni? A family is going to birth or has a new child born. Un dziedātājs saka, ka jūs jau nemaz nezināt, no kuriem šis bērns ir atnācis. The singer says, you don't know where your child has come from. Viņš ir atnācis no debesīm, kur sudraba ķēdītēm. He has come from the sky,
a long silver chain. Šajā dziesmā mēs sajūtam to, redzam to, ka cilvēks vienlaiks apzinās gan debesis, gan zemi, kuriem ir atnācis šis bērns, gan arī sevi pašu, kuram mīlestībā šis bērns ir jāsaņem. This means that the singer is aware of the sky and the earth and of himself or herself as the person who has to receive this newborn child. Means it's the thing of love. Because today is the thing of love. Tad šajā dziesmā tas ir ļoti vienkārši, varētu teikt, tad viena no tādām dabiskām ikdienas norisēm cilvēks vienlaikus ir saiknē ar zemi, ar debesīm un savu sirdi. In this song, which may sound rather simple, a person is in a close link with the sky, the earth, and his own heart. Nu, tā ir tāda dabiska apzinātība, kas piemīt mūsu dziesmā. This is a natural awareness inherent to our songs. Bet tā pašā laikā šī dziesma arī vienlaikus tas arī stāsta par trijām saiknēm ar realitāti. At the same time, the song tells about three links with the reality. Par to, kā mēs varam sajust saikni ar lielisko pasauli. So we can feel the link with the material world. Kā mēs varam sajust saikni ar debesīm. Ar mūsu dvēseles uzdevumu. Tas ir tas pats debesis. Un kā mēs varam just tiešo saikni ar Dievu savā sirdī. Tiksim, precīzāk ar šī mirkļa radīšanu. With the creation in this moment.
ir viens tāds centrāli, viens no centrāliem latviešu folkloras simboliem ir Austras kops. One of the main symbols in Latvian folklore is the Austra tree. Austra is connected with the dawn. The Austra. Nu, tā jā, tā ir saule, kas visu laiku uzlaiž. It's the sun which is permanently rising sun. Tas nozīmē, ka tā ir šī mirkļa, nemitīga šī mirkļa radīšana. It is a constant creation of this moment. Tas ir tā kā šeit un tagad, mēs teikt. As we say here and now. Koka saknes ir saistītas ar, ar sākotnējo matēriju, sākotnējo radīšanu un visu pagātnē radītu, visu pagātnes informāciju. So the roots of the tree is of a tree connected with everything material, with the past, with all the information created in the past. Bet zari ir saistīti ar, ar nākotni, ar, ar vēl nedzimušo, neatnākušo nākotni, ar mūsu bērniem, piemēram. The branches are connected with our future, with our yet unborn children. Tas ir līdzīgi kā pasaules koks citās tradīcijās, kur ir pazemes pasaule, debesu pasaule un šī vidas pasaule. It's like in foreign traditions where also there's a threefold division. This world, the previous world and the present. This world that is a future and past world, no? Nē, tā kā senču, pasaule, tur ir dievu, garu pasaule. The spirits world and this world. Mēs nodziedāsim vienu dziesmu par Austras kopu. We'll sing a song about Austras. Ozo sauga jūriņā, sidrabiņa lapiņā. Ozo sauga jūriņā, sidrabiņa lapiņā, sidrabiņa lapiņā. Tur saulīte savas meit, sidrabai kaldināj. Tur saulīte savas meit, sidrabai kaldināj, sidrabai kaldināj. Dzirdētis neredzēts, tik vendīgs ir ozoliņš. Sen dzirdētis neredzēts, tik vendīgs ir ozoliņš. Tik vendīgs ir ozoliņš. Zīda saknes zelta zara, sīdrabiņa lapiņām. Sīda saknes zelta zāre, sidrabiņa lapiņām, sidrabiņa lapiņām. Nu, ko tāds mani? Man ir tāds mani. Nu, patūk. Šīs dziesmas stāsta par sauli un saules veidām. Tie ir rotāti šajā te kokā. The sun is telling about the sun and the sun's daughter who are decorated in the tree. Tātad šī tiek stāstīts par, par kā ir tā pasaules to, kurā dzīvo visas šīs dvēseles. Kind of a story about the tree of the world, of the world where all the souls are living. Bet tajā pašā laikā katrs cilvēks sevi apzinās arī kā šādu cilvēku.
Realizing himself or herself having such a tree. Kurā viņš ir ietekmējies savā pagātnē, savu dzimtas pagātnē, savu tautas pagātnē. Un caur šo mīšu viņš ir saistīts arī ar savu dzīvi, ar savu ģimeni, ar savu prasību, ar savu nākotni. Through this tree, the person is also connected with the future of himself, his family and his people. Through this path. Tas ir tā saule koka centrā. And the sun in the center of the tree is the top. Un tieši šeit arī atrodams tas balans ar pagātni un nākotni, un cilvēks šeit ir radot attiecībā pēc pagātni un nākotni. This is the balance in the past and future form. Tātad, ka latvietis dienas, ka šeit ir iespējams viņam atrast balans par pagātni un nākotni labākajā veidā. So, Latvian knows that in past you can find the balance between the past and future in the best way. And this is a way of creation in this moment. Jāņu. Nu jā, un šos trīs galvenos centrus apzīmē Māra, Laima un Dievs. And those three centers are denoted by named as a God, as a Māra, Dievs un Dievs. Māra. Māra, Laima un the God. Māra, Laima un Dievs. Tad Māra sākotnējā matērija. Māra represents the initial materia un visu materiālo radību. All the material creations. Laima, tas ir liktenis, kuru mēs paši izvēlamies. Laima is the destiny that we choose ourselves. Tad, ja mēs ejam saskaņā ar viņu. If we go in accordance with her. Tā kā sekojam savai dabai. When we follow our nature. Ja mēs nobīdamies sānis, tad rodas disbalans. If we divert from this natural path, then we get into disbalance. No, tā cieši mūsu nākotni. And this is how our future suffers. Un tātad trešais, kas ir Dievs, tā ir saikne ar dvēseli, visdvēseli. And the God is the relation with the soul and the super soul. Dievs, caur to realizējas Dievs plāns, caur šo te vertikālu realizējas Dieva plāns. Through this vertical, the plan of the God is implemented. Bet caur šeien mēs vai nu esam saskaņā ar šo Dievu un mūsu dvēseles plānu vai neesam. But in the heart we either are in accordance with the God or we are not. Un tad, ja mēs esam tiešā saskaņā ar šo vertikāli un šo horizontāli, tad mēs esam tajā, ar ko mēs sākām, tas ir rāmums. And when we are in the balance with the vertical,
and with the horizontal, then we are free. We obtain peace and calmness in our soul. Tad mēs paši sēdī vienmēr varam jūs besēt to, vai mēs esam šajā te dvēseles uzdevuma un šī mīta realizācijas priekšmetā vai nē. Bet dzīve ir pakāpien veidu, viņa ir piedāvā mums aiz vienu jaunas tā kā uzdevumus. What life all the time is challenging us and raising new tasks before us. Un tāpēc mēs no šī balansa tiekam atkal un atkal izbīdīt, un mums jāprot viņu atgriezties. We are all the time sort of hit out of the balance and we must know how to get back to the balance. Un to mums māca dziesmas un tautas gudrības. This taught by the songs, by our songs and the folk wisdom. Tagad mēs nodziedāsim dziesmas par Māru, par Māras šūpulīšiem. Tas stāsta par to, ka viss šajā pasaulē ir vienojas. Kad mēs nevaram šajā pasaulē neko ietekmēt, tā lai mēs neietekmētu visu pārējo. Now we see some about Māras problems. But the idea is that we cannot change anything in this world that wouldn't change also something else, that would affect something else. Because all is connected. The fact that everything is interrelated means that we should be very careful and accurate in our activities. Because we may cause some trouble to someone else.